esiet sveicināti, lai Dieva miesa jūsu namā esiet bagātīgi svētīti. Es šodien vēlos parunāt kādu grāmatu, un tā ir, lūk, šāda te grāmatiņa, Kenneta Hagena grāmata, ko darīt, kad ticība šķiet vāja un uzvara zaudēta. Un šajā grāmatā ir 10 soļi, kā iegūt uzvaru, kā dzīvot uzvarā. Un es gribētu iziet ar jums kopā šos 10 soļus un pārunāt. Kas izlasīs šo grāmatu, viņš saprats, ka tā ir tiešām patiesa svētība. Un es arī uzskatu, ka tā ir patiesa svētība un tā patiesa atver acis un dod uzvaru tavā un manā dzīvē. Un priekšvārdā rakstīts, es izlasīšu tad priekšvārdu šai grāmatai. Un esmu iesācis šo grāmatu ar divām rakstuvietām. Otrā korintiešiem 4, 4. nodaļa un 4. pāns, un efeziešiem 6. nodaļa no 10. līdz 17. pāntam, kurā teic, ka Sātans ir mūsu ienaidnieks. Un Dievs mūs ir apgādājis ar visu nepieciešamo uzvaru, un nav nepieciešams zaudēt, alleluja, nav nepieciešams zaudēt tev un man, amēn. Ja esam pieveikti, tas ir mūsu, nevis Dieva vaina. Nav nepieciešams ciest sakāvi. Ja esam sakauti, tā ir mūsu, nevis Dieva vaina. Dievs mums ir devis savu vārdu, un viņš ir mūsu pilnīgā apgādība. Neskatoties uz to, es satieku problēmu paņemto kristiešu. Kristiešu, tad Kenets Hegens, viņš šobrīd ir mūžībā, jā, bet viņš saka, ka viņš satiek kristiešus, kuri ir problēma pāņemti. Amen. Un galā viņi saka, es nezinu, ko iesākt. Vai esi kādreiz bijis tādā stāvoklī? Tieši tāpēc es uzrakstīšu šo grāmatu. Grāmata aplūko 10 soļus, ievērojot pareizā secībā ikvienu izvedīs no sakāves drošā uzvarā. Amen. Ja mēs ievērosim visu šos 10 soļus, ja, tad mēs iegūsim uzvaru savā dzīvē un patiesu uzvaru pareizā secībā. Un es izlasīšu, nu, principā, kam bībelīt mājā, jūs varat izlasīt otrā vēstule korintiešiem 4. nodaļu un 4. pāntu, un efeziešiem 6. nodaļa no 10. līdz 17. pāntam. Un tad pirmais solis, ko Kenets Hagens saka, pirmais solis ir atpazīst pretestības avotu, Sātanu, un pastāv uz savām tiesībām. Tad pirmais atpazīst savu pretestības avotu, un šis pretestības avots ir Sātans, un pastāv savām tiesībām, to, ko Dievs devis tavā dzīvē. Un tālāk viņš runā, kad cilvēki, principā, viņi nevar izprast, ja savā dzīvē, vai viņa dzīvē darbojās Dievs, vai viņa dzīvē darbojās Sātans, un viņi nespēja atšķirt. Un bieži vien viņi saka, ka, nu, Dievs laikam kaut ko pie manis strādā un kaut ko grib izdarīt manā dzīvē, un viņi nevar izprast, vai nu tanī brīdī viņa dzīvē darbojās velns vai Dievs. Un šeit viņš arī raksta par kādu evaņģēlistu, kurš uzslēja Teksasā telti, ja, ar šeit rakstīts ar 2000 cilvēku vietām, 20,000 cilvēku vietām, un tad, kad viņš uzsāva šo teltu, pēkšņi sacēlās viesuļvētra, ja, Teksas viesuļvētra, un aizpūst šo teltu projām. Un tad draudze savāc ziedojumu, lai viņš varētu atkal nopirkt šo teltu un uzsliet jaunu. Un tad, kad iesākās dievkalpojums, Kenets Hagens, viņš arī nokrita, kā saka, uz dibeni, ja, par to apgalvojumu, ko viņš pateica, jo viņš pateica, ka viņš nezina, vai to izdarīja Dievs, vai to izdarīja Sātans. Un, ja mēs skatāmies uz Jēzu, ja, Jēzus, viņš, tad, kad apustuļi peldēja laivā pa ezeru, un tur sacējās viesurvētra, un Jēzus gulēja stūras, ja, nu, vienkārši laivas galā, viņš gulēja tur atpār, vai teikt, bija, nu, noguris, ja gulēja, un sacēlās šī viesurvētra, un tad apustuļi modināja Jēzu augšā un teica, mācītā, ja, mosties, vai tev nerūp to, ka mēs ejam bojā. Un Jēzus piestājas kājās, jā, viņš apsauca šo vētru un teica klusu mierā. Tad Jēzus, jā, viņš, kas saka, nu, nav tas, kas sacēja viesu vētru, jā, no Dieva nenāk nekas jauns.
Un tad viņš būtu pretstāvis sev, bet viņš apstādināja šo vētru un viņš pateica klusu mierā. Amen. Un, ja mēs skatāmies arī Jēzus, viņš dziedināja vājos, slimos, viņš aklējiem dāvāja gaismu, kurlē dzirdēja, notika brīnumus zīmes. Ja Dievs būtu autors slimībām, tad viņš būtu pretstāvis sevi, tad Dievs nav autors slimībām. Amen. Un tad mēs saprotam, ka kalots ir velns, un tad, kad Jēzus tika kārdināts, ja, tūksesī, tad velns piestājās un teica, ja, viņš parādīja visu šīs pasaules valsts un teica, tas viss man ir nodots, un kā mēs gribu, tā mēs dodu, ja, ja tu mani pielūksi, tas viss būs tavs. Un Jēzus teica, atkāpies sātanē, un tev būs pielūkt to kungu savu dievu viņam vien kalpot. Un tad mēs redzam, ka Jēzus nepateica, ja, ka tas nebija kārdinājums, ka tu sātani, tu esi mēlis, bet tas bija reāls kārdinājums. Un ja mēs ieskatāmies tad radīšanas sākumā, kad tika radīts Ādams un Ieva, tad principā, ja, Ādams, viņš bija kā dievs, ja, viņš bija šīs pasaules dievs, jo dievs bija viss nolicis viņu rokās, un, bet viņš tika kārdināts, Ieva tika kārdināta, krita grēkā, ja, viņa sieva, un pēc tam viņš pats krita grēkā, un viņa ēda no ļauna nadzīšanas koka, ko nedrīkstēja ēst, tad un, bet, kas ar to, ja, kas ar to notik, notiek tāda lieta, kad Ādams šo vāru atdeva velnam, un tad Ādams vairs nebija šīs pasaules dievs, ja, protams, mazo burti, ja, dievs, bet kļuva velns, un viņš ir tas, kas valda, bet viņš nevalda mūsu dzīvēs, jo visa vara ir dievam, visa vara ir Jēzum Kristum. Amen. Mums ir jāsaprot, kas atnes nelaimes, kas atnes visas šīs sērgas, visas šīs katastrofas, visas šīs slimības, tas ir tie demoni, šie ļaunie gari, bet Dievs mums ir devis spēku tam visam pretoties. Amen. Un pats svarīgākais, lai mēs iegūtu savā dzīvē uzvaru, mums ir jāsaprot, kas ir mūsu pretestības avots. Amen. Un stāvēt tam pretī. Amen. Un tad ja tu gribi ieraudzīt Dievu darbībā, skaties uz Jēzus Kristu, un arī Kenets Heigens saka, ka tad, kad mēs vēl bijām, ja, nu, zīdāņi, ja, Kristu vai kā, kad mēs nebijām iepazinuši Dievu vārdu, reliģijai, ja, izskaloja mūsu smadzenes, un mēs sākām ticēt lietām, kas pilnīgi ir nepareizi, un kur cilvēki kaut kā prāta spējām grib atrisināt garīgas jautājumus, ja, kas nav iespējams. Un mēs visu varam uzvarēt tikai ar Dievu, mēs varam uzvarēt Jēzus spēkā. Mēs nevaram izdarīt, mēs nevaram pretoties savā spēkā. Ja mēs nevaram uzvarēt, ja, šo pretestību savot paši. Mēs varam to izdarīt kopā ar Jēzu. Bet pats svarīgākais, tad pirmais solis, kas tev un man arī ir vienkārši jāsaprot, ka Dievs nav ļaunuma autors, ka Dievs nav slimība autors, ka Dievs tev nepārbauda slimībām, ka slimības autors ir velns, ja, un Tas ir pirmais solis uz uzvaru, kad tu saproti, kam tev ir jāpretojās. Amen. Nevis jāpakļaujās, ja, bet jāpretojās. Jāpretojās, jāstājas pretī. Biblā teica, stājas pretī velnam, ja, tad padodies Dievam, stājas pretī velnam, un viņš bēgs no tevis. Tuvojies Dievam, un Dievs tuvosies tev. Amen. Tas ir pirmais solis, tad mēs šodien sapratām, ka pirmais solis ir uz uzvaru, ir atzīt, ja, to pretestību savu, un tad pastāvēt uz savām tiesībām. Pastāvēt uz savām tiesībām. Un es tev iesaku, man patīk kā Kerens Heigens, ja, viņš teica tā, ka viņš teica, ka es jau sen vairs neklausos, ko cits saka. Es skatos to, kas rakstīts Bībelē, kas ir rakstīts Dieva vārdā. Un tāpēc ir svarīgi tev ieskatīties Dieva vārdā, skatīties to, kas ir rakstīts viņa vārdā, un pastāvēt nevis to, ko kāds māca, bet pastāvēt uz to, kas ir rakstīts Dieva vārdā. Esiet svētīti. Tad mēs šodien parunājam par pirmo soli, soli uz uzvaru. Un pirmais solis ir, es atkārtojos, ja, kad atkārtojos jau vēl, lai tu šodien saprastu vienkārši, ja, kad ļaunuma autors nav Dievs, ka viņš nav atbildīgs par ļaunumu, un ka viņš nav tas avots. Ja, kā es atceros arī tad, kad es dzīvoju Jaunzemēs, ja, no savā, vienkārši, kur es pavadīju bērnību, ja, kur bija
kur bija tā vieta, ja, kur es izaugu, un tad es dzirdēju ļoti daudz no cilvēkiem, kur teica, tie dievu darbi, tad, kad notika kaut kas jauns, principā viņi apsūdzēja Dievu, ja, bet Dievs nav tā autors, un ja mēs paskatāmies, es nobeidos, gribu pateikt vienu lietu, ja, kad, ja mēs paskatāmies, tad Jēzus apgalvoja tieši pretu velna darbiem, ja, viņš teica, zagas nāk, lai zaktu nokaut, tad Dievs nav zagas, un Jēzus nav zagas, un svētais gars nav zagas, bet velns ir zagas, viņš nāca zaktu, nokautu un nomaitātu, bet Jēzus ir nācis, lai būtu dzīvība un pārpilnība, un ja tu lasi Jāņa evaņģēlijas, tad mēs redzam, kad Jēzus viņš darīja tēva darbus. Tad, kad Filips teica, rādi mums tēvu, ja, tad Jēzus teica, tu netic, ka tēvs ir mani un esmu tēvā. Un kad visu, ko es daru, tie ir Dieva darbi. Lūk, tie ir Dieva darbi. Dziedināt, atbrīvot, izmainīt cilvēku dzīves, darīt cilvēkus laimīgs. Tie ir patiesi Dieva darbi. Amen. Esiet sveitīti. Jēzus Kristus vārdā. Amen.